šodien ar Kāro pamodies nenormāli vēlu. Relatīvi. Tas notiek kaut kāda bez 15, 7. Un viss tikai tādēļ, ka vakar vēlu aizgāju gulēt. Diezgan loģisks teksts. Tā. Šodien no rokas izspiedu 100 gramu šķidruma. Tad vienkārši tur kaut kā viņš nedzīja. Un es sapratu, ka ir kaut kas jādara lietas labā. Aizgāju atrat nopirku antibiotikas, bez nekādas daktera ziņas, bez nekā. Riktīgi čotka, ūdeni paskābīt. Nu, visu sadaktarē, visu čikiniekā. Tā kā tālūk. Un lieta tāda, kad ir kārtīgi jāpēd, tā varētu iemočīt antibiotikas. Kāros ir lepnā restorānā. Gaidu, kamēr viņi batnicīs viņam pīli. Pīli un tur visāds brīnums, tā kā tālūk. Pirmais ēdiens bija spring roll. 5 gabali. Tūkas spring roll. Bija. Viss. Vairāk nav. Nu ko? Reku pīli atlidoja pie manī. Nu ko pamēģināsim, ko pīli saka? Nu ko, pīle ir aizlidojusi. Viss atstājusi mazliet savu vādu. Bet pati ir prom. Atbildi par to, vai man kašo vai ne ir štātē. Nu ko, es jau maksājam kādi mārciņas 20 pēdien. Un es jau laižam tālāk. Dievs. Ko, sežam te, dzeram vēsu mača kafiju. Nevis mačā, bet mača. Skaidrs visiem. Tā nebūtu nekādas divdonības te manā kanālā. Skaties mani. Labi, viņi garšo pēc zaļās tējas. Un iekšā mango gabaliņa. Īstenībā arī tie prikoļi kaut kas tāds vispār nebija provēts, ja godīgi. Mums tā negrauzēt kafiju? Eit, sazin, bija īstenībā arī prikojumi. Šo, pujākā. Nu ko, pēc kafijas štēlēm izdomāju pastaigāties, iepazīties, kas mums riņķī notiek, apiet riņķījā pa ezeru. Nu ko, staigāju un izrādās tādu vienu vietu. Es domāju, kas tur notiek, kāds priekšā menti ar automātiem un pistolēm un vājprāts tāda apsardze. Es domāju, no tur 100 punktu kaut kas ir jāiet iekšā un jāpalūt. Ienāk iekšā. Sīki ar mašīnītēm braukājās, iedomājies. Un šitādu apsardzi es neredzēju pat pie mauzulei, tas bija vienkārši nenormāli. Būt neko, skaties, kas ir notiekās. Par godu laukums, par godu Lintaito. Lintaito. Limpopo, karoči. Bujaka man! Esam trāpījuši uz lupatnieku ielu. Atkal visi ielu. Es vienīgs lupati, za lupati. Es ar citu runājot pa lupatiem, man varbūt, ka vajadzētu nopirkt vienas siltākas bikses, varbūt. Bet noteikti kaut kas jādomā ar to saplēsto lietas biksem. Bet kāds par štēlēm ir, ne tas, ka izmērs nav. Te, bļaģi, vispār bikses nevienam nav lietas bikses, tā kā tas viss ir smags pasākums. Labi, buģim izskaļ. Bujākā. Te šodien kaut kur iespatusies vakarā. Jā, iespatusies. Pasīsies kā jauno gadu svinu vietējie. Nu, mums jau. Jo, ejam skatīties salu. Jaunais gads. Ai Kāro mazliet puspilns. Nevis mazliet, bet tieši tā kā vajag. Tā kā viss noteikās. Pasaka uz ielām darās. Tikko samaksāju 840 tūkstoši par šmīgu, vai brāds kaut kāds. Tas ir tikai sākums, tikai brokastis. Nu ko, kā ir šī? Viss notiekās savākšanas pāris miljonu cilvēku. Skatīties pāris klāt pušks, tikai tālu.
So the tuk-tuk takes you to the bowling alley, and it's just nobody is bowling because they're all just drinking beer. Un šī jautrā sieviete mums izstāstīja visas tradīcijas, kas te noteikās īstenībā arī tie prikoļi. Viņa atnāk uz tieni ar savu vīru un bērniņu. Visi šokā par to, cik pols garš ir. Very nice. Jā, pēc salūtām palikusi minūte. Nu visi gaidi stāvā sajūsmā, katram ir rokā telefons. Ko brīniet? Ana Pauls. Nu no turienes tikko viens izmet diezgan daudz naudiņas zaļajos. Tā kā diezgan... Un cilvēki ķēra ārpats, kas te darījās. Tikai spāņēties līksvarēja. Salūts turpinās jau minūtes 20, tāds kilo pušķis jau, kas sāk bišķi apnikt, bet nu visā visu man jau nekad vaina. Tikko no mājas atkal izmet naudiņu. Bērns tavā sajūsmā. Mielām tantes dedzina naudu vai ķipa naudu papīrīšu, kas ir vienkārši izplatīts masveidā pasties ielā. Visi ir cilvēki klepo, vienkārši vaiprātā darbojās, viss noteikāt. Tad viss čikniekā visi apmienāt, sēž, tusējās, tā kā pasākumam nav pilnīgi nekāda vaina. Viss noteikti, šo, davai vēl pāris. Velku mājās dukšām ielām. Tikko satikām uz ielas krievas. Un krievi, protams, kā vienmēr paprasīja, kas mēs tādā esam, kur mēs dodamies un ko mēs no zemes. Pristavļējam, ka tu zunājam iztājīt. Un beigās teica, nu, bļēd, ja jūs normāli tādi veči, tu davai, iedzeram rumu. Nu, un ko mēs ar savu holandietu kopā sadzērām ar krieviem kārtīgi rumu un iedzērām, nevis tā kā nav iedzērām, bet nu puspudlīgi. Normāli forši veči, īstenībā, normāli forši veči. Nu ko, vsio, buja, ka šovakar satiekamies kā rītā. Viss, čuriju 7-2, buja, ka. Tikko esmu veiksmīgi pamodies un jāskrien kaut kas uzēst izvēlu laukā, bet ak, tu tavu brīnumu. Nav kur ēst. Viss ir ciet. Vaiprāts kaut kāds. Viss ielas, viss biznesa aizslēgt. Kaut kādi cilvēki kaut kur studzinās, bet tas praktiski arī viss. Un pilns ar ārzemniekiem vazājās riņķi. Meklē, kur kaut ko paēst. Smiekli. Reku vakardienas laukums. Tikko atnāca uz Burger King. Vienīgā vieta, kas tā normāli šansē, ka varēja aiziet droši un uzēst. Nu ko, šitien vakar laukums, kur mēs tusējāmies. Galvenā vēlme, kas tagad ir, gribētos iedzert kafiju. Vai saldējumu. Vislabāk kaut kāds smūdīs darēt. Normāls. Jāpaklīst pa pilsētu. Un tad salasīs prātu kopā. Prāts drupačs varēs iet tālāk. Ielas lēnām sāk atdzīvoties. Skatūs, parādās vairāk un vairāk štēles. Biznesis kaut kāds sāk atverties. Toši, ka visiem pok beidzās, sāk nākt uz darbu. Viņš vienkārši burvīgs. Bez pipināta ākstas tāds. Tāda mums dzīve grūta karaļiem.
ēdam un visu laiku domām, ko lai dara. Šo, Čivriju 7-2. Nice one. Highlands coffee. Vienmēr visiem iesaku. Brum, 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 brum. Re, kāda skaista bilde. Šo, pēdējo dienu es palieku šīs viesmīlīgajās telpās. No rītdienas tā garo jau būs projām tālēs zilajās. Braukšu augšā uz ziemeļiem. Skati pilnīgi nomainīsies, viss būs cool un zaļš. Viss būs zaļš un drosmīgi fēns. Tā kā tālūk. Agrā rīta sundā braucam ārā. Pirmoreiz mūžā tas nebūs hotels, tas būs homestay. Kaut kas līdzīgs hostelim. Bet es paņēmu, pastīdos kārtīgi, kas tur īsti būs istaba priekš vienu cilvēku, nevis istaba kopā ar sešiem cilvēkiem. Nu, ja tur kāds no tiem sešiem būs baigi fēnēs, varbūt ko var ņemt pie sēdus tuvāk savā istabā, uz grīdzi, lai guļ. Tālūk, un viss, braucam rītā ārā, Google saka 3,5 stundas, es saku, varētu būt kaut kāds 5,5 stundas, tāpēc, ka Google vienmēr melo uz laiku Vietnamā. Tā kā tālūk, viss, nav vairs kā uz ko stāstīt, visi saspiežam ātri laikus, un aiziet bujaka.